Starp mums runājot jaunajā sezonā divreiz garāks, divreiz atklātāks. Es tik sievi klātbūtnē ievelk vēderu un neelpo. Ja? Liekas, ka tiešām tā mana vīrišķība ir nedaudz tā kā jau saslapināta grīdas lupa. Tu... Nu, aktie vispār tā kā suņi, viņi jūt, ka tu viņu nemīli. Katru dienu pieceļos un domāju, no kā es šodien varētu tikt vaļā. Slavenības spēlēs, dziesmās un dejās. Viņš ir nemirstīgais Armands Singlo. Es noskupu citā. Vai noķer teli noskupu citā. Mo reizes tev pieķer ar šito te lampu. Es esmu Raimonds Pauls. Jo, ja tu neesi DJs, tad es Raimonds Pauls. Vakara sarunu šovs otrdienās 9:00 vakarā. Tavā televīzijā sievietēm.